vēl cerība, ka tev varbūt, ka Dievs palīdzēs, tev ir uz ko cerēt. Bet ja tu nelūdz, tad arī nav pat šīs cerības. Un Dievs saka, ka viņš ir šī cerība, kas neatstāja kaunā. Un mēs esam Dievu namā, un tātad ticība nāk no Dievu vārdu dzirdēšanas, tāpēc arī šodien dažas vietas izlasīsim, un lai mums ir, kas mums paliek mūsu sirdīs, un lai ir, kas, ko mums pārdomāt. Un mēs bijām uz šo Kurzemes lūkšanām kuldīgās sargu uz mūriem. Tur bija arī mācītājs Aivars no Talsiem, viņš runāja, atcerēja šo, pieminēja šo vietu, kad no šī Dieva tempļa, kur notiek Dieva pielūksme. Kāpēc mēs nākam un pielūdzam? Tāpēc, lai dot slavu Dievam, Dievs mīt savas tautas slavā, viņš atnāk, nolaižas viņa godību, kaut kādas lietas atnāk, ko tu sāc saprast, tu sāc dzirdēt, nu, kādu virzienu savā dzīvē, ko tev darīt, kādu lēmumu pieņemt. Un tāpēc ir nu, šī vieta, tas ir templis, kurā vietā mēs pienesam upurs Dievam, kurā vietā mēs dodam slavu viņam. Un no šīs vietas, no šī tempļa, kur ir šis altārs, no turienes iztecēja upe. Un tas bija... Tas bija... Tas ir Ezehiēla grāmata 47. Nodaļā, tas ir rakstīts. Un šeit eņģelis atved šo pravieti. Kad viņš mani atveda atpakaļ pie tempļa izies, es redzēju, ka tur iztecēja ūdens no tempļa sliekšņa apakšas uz rītu pusi, jo tempļa priekšpusē bija pret rītiem, un ūdens tecēja lejup gar tempļa dienvidu sienu uz dienvidiem no altāra, un viņš izveda mani pa ziemeļvārtiem un veda mani apkārt pa ārpuses ceļu pa ārējiem vārtiem, kas ir pret rītiem, un redzi, tur ūdens lāsoja no dienvidu sienas. Tad šis vīrs izgāja mērokli rokā, izgāja uz rītu pusi, un viņš nomērīja 1000 olikšu un lika man brist caur ūdeni. Tad ūdens man sniedzās līdz kāju krumšļiem, un tad viņš tātad atkal tur atmērīja atkal 1000 olikšu un lika man iet caur ūdeni, ūdens bija viņam līdz ceļiem, atmērīja atkal 1000 olikšu, un tad viņš sniedzās līdz gurniem, un tālāk šis ūdens bija pārvērtās par upi, kur viņš nevarēja izbrist, un viņam bija jāsāk peldēt. Un šeit, ja mēs palasam tālāk, viens, ko es gribēju tā kā padalīties, tas ir, ka pie šī tempļa, ja mēs atnākam, mums arī, mums draudzē ir 4 nedēļas, nu, tā nosacīti ir tā kā 4 upes, tātad finanšu upe, ģimenes upe, dziedināšanas upe un labās vēsts ir evaņģēlija upe. Un šeit šīs upes, viņas, nu, tā kā iztek, šeit ir vairāk par ūdeni, bet, nu, nav tieši visas šīs 4 upes, tas ir vecajā derībā sākumā rakstīts. Un es gribēju vērst uzmanību uz to, ka, ja mēs atceramies, šeit ir šis eņģelis, ja šis vīrs, viņš nomērīja kaut kādu attālumu, un viņš teica, lika brist. Tas prasīja kaut kādu paklausību, tas prasīja kaut kādu piepūli. Tas nebija tā vienkārši, kad atnāk un peldēja. Tāpēc arī apustulis Pāvils pēc tam raksta savās vēstulēs, viņš saka, Dievu valstība ir ar spēku jāiemanto. Tas tev prasa kaut kādu piepūlu. Tas nav tā vienkārši, nu, mēs zinām, ka nezāles auga tā patās, bet ja tu gribi kaut ko vērtīgu sasniegt, tad tur ir vajadzīga piepūla. Un šeit man likās interesanti, kad nu, šī upe, šis kaut kāds dzīvais ūdens, viss, kas tas, lai tajā būtu, bija nu, pirmais bija jāpaklausi, viņš teica, ej, tas paklausība, jā? Un paklausība
Mums ir tātad dievbijība ir gudrības sākums, un paklausība arī mēs zinām, ka tas ir gudrības sākums, ka paklausība. Ja? Viņš paklausīja, un beigās viņš nonāk, ka viņš sāka peldēt. Un šeit tālāk ir, kad šis ūdens tek uz rītiem, tas tek leju pa Jordānas līdzenumu, tas ir 8. pants. Un nāves jūrā, un kur tas ietek, tur jūras ūdens kļūst veselīgs. Visa dzīvā radība, kas kustas, kur šī upe tek, mantos dzīvību. Arī dzīvību bagātība būs ļoti liela, jo, kad šī upe tur nonāks, jūras ūdens būs veselīgs. It visur, kur šī upe tecēs, radīsies dzīvība. Un zvejnieki pie tās stāvēs, un tur būs labas vietas tīklu izmešanai. Bet tās purvainās vietas un dīķi nekļūs ūdens ziņā veselīgi, un tie būs salts iegūšanai. Pie upes tās abos krastos būs visādi ēdama augļu koki, to lapas nevītīs un to augļi nemitēsies ik mēnešus, tie atnesīs svaigus augļus, jo ūdens, pie kura tie augļi iztek no svētnīcas, tādēļ to augļi noderēs barībai un lapas dziedināšanai. Un citā vietā ir rakstīts, ka taisnēs ir kā koks, kas stādīts pie ūdeņiem. Amen, tu var pateikt, manas lapas nevītīs, es būšu veselīgs, es būšu par svētību citiem. Un visur, kur šis ūdens tek, tur atnāk dziedināšana, tur atnāk veselība. Un es ticu, ja mēs esam šajā ūdenī iekšā, tad arī mūsu dzīvē atnāk dziedināšana, arī mūsu dzīvē atnāk veselība un visa dzīvā radība, kur šī upe tek, mantos dzīvību. Un mēs zinām, mūsu mācītājiem ir šī dziesma, každī dieņ, každī mēsiec, každī god, mēs būdžiem prinesīt plādī, i pustiņa, znojenēja pustiņa, privratīca, cvitušie sadī. Un lai mēs nebaidamies, es gribētu teikt, lai mēs nebaidamies paklausīt un iebrist šai upē un būt draudzē, būt tajā vietā, kur šis ūdens tek, un tad mēs paši arī varēsim būt šajā dzīvībā, mēs varēsim būt par dzīvību, par svētību vēl kādam vairāk. Jā, mēs esam, ir daudz, kas ir jau kalpo un dara lietas, bet tie, kas to vēl nedara, tie nepalaid garām šo izdevību. Nepalaid garām es iesaisties tajā. Ej šīs olektis, ej šos soļus, un līdz tu sāks peldēt un dziedināšana šajā ūdenī atnāk. Es ticu, ka tā dziedināšana atnāk arī vienalga, vai tu esi, vai tev pēdas varbūt tās tik daudz, cik tu būs, tajā ūdenī tik daudz arī dziedināšana varētu būt. Kad līdz ceļiem tad būs mazliet vairāk dziedināšana, līdz viduklim mazliet vairāk, bet tad, kad tu pilnībā peldi, tu esi pilnībā Dievu šajā godībā un Dieva apgādībā un viņa sirdī. Un tu būsi kā šis koks un tu būsi dziedināšana citiem arī. Un mēs varam apskatīties arī tātad Malahī grāmatu. Draudzieb, lūkšanams, tā ir vieta, kur mēs pienesam savu slavas upurs. Ja? Un tur mēs slavējam Dievu, tur mēs pienesam arī nu, kādreiz pienesi visādas jēriņas un dzīvnieciņas par grēkiem, bet šodien mēs pienesam savu dzīvi laiku, ko mēs varbūt citur pavadām nopelnot, mēs atnesam šīs finanses, mēs atnesam desmit no tiesas, bet šoreiz mēs apskatīsimies Malahijas grāmatu, bet tur būs nedaudz, nerunāsim par tieši par to gadījumu, kad Dievs saka, atnesiet katrs savu desmito tiesu un ziedojumus manā namā. Bet šeit mēs runāsim par kaut ko citu, jo atklāsums grāmatā Dievs runā uz draudzēm, un viņš saka, tur viens no vārdiem ir, kad viens no vēstījumiem draudzēm, viņš saka, es zinu, ko tu dari, es zinu, ka tu labi centies tur izdarīt, bet tu esi atstājis šo pirmo mīlestību. Un es tā domāju, kas ir šī pirmā mīlestība? Tas ir, kad mēs, nu, vismaz tā, kā es atceros, ka tad mēs gribam vairāk laika kopā pavadīt ar šo mīļoto cilvēku. Ja mēs vakar bija jauniešiem pasākums, ja tu runāji par mīlestību, par
seksuālām attiecībām, gan tas bija gan jauniešiem, gan varbūt tās ne galīgi jauniešiem. Tas bija interesants vakars kafejnīcā Kosmos, bet tātad šī pirmā mīlestība un šeit Malahijas grāmatā ir interesanti rakstīts tāda lieta. Tā. Nu šeit ir diezgan tādi skarbi vārdi, tajā Malahijas grāmatā otrajā nodaļā tas ir, bet mēs varbūt sāksim te nedaudz tālāk, jo Dievs, šeit ir runa par jaunības dienu sievu, kur cilvēks izvēlās jaunības dienās, tā varēja būt tā pirmā mīlestība. Un šīs draudzes, ja mēs skatāmies kopumā draudze kā Kristus līgava, ja, tā arī sieviete ir. Un šis līgavains, un mēs tagad, ja mēs tālīt izlasīsim, tāpēc, ka tas paņemsim no sāksim šeit no 10. panta. Vai mums visiem nav viens tēvs, vai mūs visus nav viens Dievs radījis? Kāpēc tad mēs citu neieredzam un laupām svētumu Dievas slēgtējai derībai ar mūsu tēviem? Tiešām Jūda ir kļuvis vārda lauzējs, un šausmu lietas notiek Jeruzalemē un visai Izraelē, jo Jūda pazemo to, kas tam kungam ir svēts un kas viņam labpatīk un kas padarīs par savu sievu kāda sveša dieva. Jo Jūda pazemo to, kas tam kungam ir svēts un kas viņam labpatīk un ir padarījis par savu sievu kāda sveša dieva meitu. Bet tas kungs iznīdēs to, kas tā dara un Jēkaba nama, no Jēkaba nama, abus tik lab ierosinātāji, kā arī ierosināto, un tāpat arī to, kas tam kungam cebotam nes ēdamu upuri. Un šeit tālāk ir 14. Un tomēr jūs prasāt, kāpēc tas tā? Tāpēc, ka tas kungs ir bijis par liecinieku tev un tavu jaunības gadu sievai, kuru tu tagad esi atstūmis un ienīsti. Kaut viņa bija tava līdzgaidniece un tavas paša derības sieva. Tā nerīkojās arī viņš, tas vienīgais. Tā nerīkojās. Arī viņš, tas vienīgais, jūs sakat, liela gara cilvēks, bet ko tad darīja šis vienīgais? Viņš meklēja viņam Dieva apsolīto sēklu. Tāpēc esiet nomodā par savu garu, un lai neviens nenunicina savu jaunības gados apņemto sievu. Bet kas uz viņu dusmo un padzen viņu, saka, tas kungs Izraela Dievs, tas aptrēpa savu tērpu ar varmācības negodu. Saka tas kungs Cebots, tādēļ esiet nomodā par savu garu un neesiet neusticīgi pret viņu šādu sievu. Jūs noskaņojat pret sevi to kungu nelabvēlīgi, jūs apkaitināt viņu ar savām runām, un tomēr jūs vēl jautājat, ar ko tad mēs viņā radām šo nelabvēlību. Ar to, ka jūs runājat, katrs, kas dara ļaunu, ir labs tā kunga acīs, un uz tādiem viņam ir labs prāts. Vai arī mēs sakam, nu tātad vai? Mēs sakām, kur tad ir Dievs, kas sodīt? Tad šī visatļautība un nesodāmība. Un es vienkārši ieraudzīju šajā situācijā, kad jaunības dienās apņemtā sieva, šī, ja mēs skatāmies šī sieva, ja tā ir draudze, tad, kad jaunības dienas mēs varam iedomāties, tas ir laiks, kad mēs atnācām pie Dievu. Tas ir laiks, kad mēs pie Dieva atnācām, kad mēs atnākam, mums vajag, mēs degam, mēs mīlam, mēs nākam, mēs kalpojam. Un pēc kaut kāda brīža dzīve paliek sakārtojās, viss normāli ir. Mums ir paliek citas prioritātes, mums tas vairs draudz, tas ir no tā. Un sanāk, ka mēs tā kā šeit rakstīts, mēs sanākam šo jauno sievu, ko mēs savā karstumā, ko mēs esam mīlējuši, ko mēs
dedzīgi gribējām iet un kalpot un darīt visu draudzē, ko vienalga, vai tur stāvēt pie durvīm, pasveicināt cilvēku, vai aiziet izmazgāt zāli, vai tur vienalga kaut ko palīdzēt šai darbā, Dievu darbā, būt draudzē. Tad pēc kaut kāda laika, kaut kādas lietas notiek mūsu dzīvē, un mēs, varbūt tās vēlns mūs piemāna, viņš saka, nu, kur tad ir tas Dievs, kas tev sodīs? Nu, tu vienreiz neaizgāji uz dievkalpojumu, nu, vai tad kaut kas notika? Tad viņš nenomira. Viss kārtībā tev neviens ar mašīnu virsū ar neuzbrauc, neviens nav saslīmis, viss ir kārtībā. Un, bet, un mums pamazām ienāk kaut kāda cita, kaut kāda, nu, varam teikt, cita sieva, ja, cits, ar ko mēs pavadām vairāk laika. Nevis tas, ko, kur mēs satikām Dievu, šis dievišķies, bet kaut kas cits, kaut kas pasaulīgs. Un tas nav nevienam, tā kā es domāju, nu, tā kā personīgs kaut kāds apvainojums, o, tu tagad ir. Vienkārši es lasīju šito un es pārdomāju savu dzīvi, jā. Tā, tas ir katram mums vajadzīgs, lai mēs šo pirmo mīlestību, lai mēs viņu sargātu, lai mēs šo vietu, kur mēs satikām Dievu, kad mums bija grūti, kad mums bija lūkšanas, kad mums bija kaut kādas lietas, palīdzība vajadzīga, mēs atradām, mēs gājām, mēs darījām, kā saka, mēs degām, un tagad pēc kaut kāda laika mēs to atstumjam, un mums kaut kas cits liekas svarīgāks. Un tāpēc esiet nomodā par savu garu, un lai neviens nenonicina savu jaunības gados apņemto sievu. Un lai mēs nenoskaņojam Dievu pret sevi, bet es ticu, ka Dievam ir labs prāts pret katru no tiem, kas nāk, draudzē darbojās, kaut vai liela lieta, vai maza lieta, vai slavēšana tā ir, vai saimnieciskās lietas, kad Dievs ir uzticams, viņš atmaksā, un lai mūsos paliek šī pirmā mīlestība uz šo Dievu altāru, uz šo vietu, kur mēs varam atnākt un pielūgt Dievu, lai mēs nerunājam, kā šeit ir šie vārdi, ka tie, kas dara ļaunu, kas neiet uz draudzes, kas nepielūdz Dievu, kas grēkos dzīvo, Dievs viņus nesoda, viņiem tāpat ir labi, nu, kāpēc tad man ir, teiksim, jādara tas, kas Dievam patīk. Es arī darīšu to, kas Dievam nepatīk, un vai tad Dievs man sodīs. Lai mums nav šitāda, lai tādas domas vēlns mums nevar iestāstīt, lai mēs varam stāvēt stipri un būt uzticam tajā, kur Dievs mūs nolicis, lai mēs, kur viņš ir mūs saticis, lai pie šī altāra, lai mēs atgriežamies, lai mēs varam mantot spēku, iemantot un šo mīlestību, lai mēs kopjam un saudzējam. Amen? Tu neesi aizmirs. Dievs ir labs. Varbūt tās te, tā, mēs tūlīt iesim tālāk. Atvērsim varbūt Hozejas grāmatu 14. nodaļu. Tā ir Hozejas grāmatas pēdējā nodaļa. Un šeit Dievs saka, mēs lasījām par šo, atceramies par šo jaunības dienas sievu, un šeit Dievs saka tā, atgriezies Izraela pie tā kunga sava dieva, jo tu esi kritis sava pārkāpuma dēļ. Iegumējiet labi savā prātā šos vārdus, atgriezieties pie tā kunga un sakiet viņam, piedod mums visus mūsu pārkāpumus un esi mums žēlīgs, tad mēs atnesīsim ziedam nevis vēršus, bet mūsu lūpu upurus. Un Asurs nebūs vairs mūsu glābējs, mēs nejāsim vairs ar zirgiem un neteiksim vairs nevienam no mūsu roku darinājumiem, tu esi mūsu Dievs, tikai pie tevis, lai bāri atrod žēlastību, es griezīšu par labu viņu atkrišanies, viņu saplāt mīlēšu, jo manas dusmas pret viņiem izzudīs. Tātad Dievs ir labs un mums ir šī iespēja atgriezties pie Dievu. Vēl šai laikā, jebkuru dienu, un šeit man patīk šī vieta, ka viņš saka, iegomējiet labi savā, sakiet tam kungam, piedod mums visu mūsu pārkāpumus, esi mums žēlīgs, tad mēs atnesīsim ziedam
nevis vēršus, bet mūsu lūpu upurs. Tas ir tas, ko mēs darījām šeit pirms dievkalpojam. Mēs atnesām lūpu upurs, mēs atnesām slavu Dievam, mēs pateicību atnesām. Un nekad, kad tu slavē šeit, kad tu dzied vai šeit vai citā draudzē, centies iesaistīties, centies atvērt savus lūpus, savu sirdi, jo Dievam patīk, kā instruments skan, Dievam patīk bungas, ģitāras vienalga, kas mums tur skan, vai citās draudzēs, bet viņam visvairāk patīk. Neviens instruments nespēs dot viņam šo slavu tādu, kā to ar saviem vārdiem, vai ja tev vārdu pietrūkst, tu mēlēs, tu slavē Dievu, jo tas ir tas, ko gars dot tev izrunāt. Slavē viņu, pateicies, netur savus lūpas ciet, jo tas ir tas, tas ir spēks tavās lūpās, tavās rokās, un viss ir tavā varā, vai tu turēsi šīs lūpas ciet, vai tu viņas atvērsi. Un tāpēc esmu žēlīgs, kungs, un mēs atnesīsim tev. Mēs atnesīsim šodien tev arī ziedojumus, mēs atnesīsim tev lietas, pienesumus, bet mēs atnesīsim tev arī mūsu lūpu, slavu un pateicību. Halleluja! Dievs ir labs un mums ir iespēja atgriezties, mums ir iespēja palikt šajā mīlestībā un mums ir iespēja būt šajā vietā un slavēt un pielūgt viņu. Un atvērsim vēl otro laiku grāmatu. Tā ir paskatīties vienkārši kāds tā 15. Nodaļa tā bija. Un šeit ir stāsts par ķēniņu vienu, kurš bija darīja to, kas labs ir Dieva acīs. Un mēs varbūt šeit kaut kādu daļu mēs izlaidīsim, bet principā šo stāstu. Tāpēc tu zini, ka ticība nāk no Dieva vārda dzirdēšanas, vai ne? Tāpēc varit kā kaut ko runāt, stāstīt, man patīk, kad, piemēram, kad es lasu Bībeli, es iedvesmojos, ir šie stāsti, ir šie, ka tu izlasi, jā, Dievs ir uzticams un tev gribas darīt un piepildīt savā dzīvē, lai arī kaut kādas šīs labās lietas, ko tu esi redzējis, ko citi Dieva vīri vai sievas ir darījuši, un tas ir viņa dzīvē strādājis un atraisījis lietas, ka mēs arī to varam darīt. Un šeit ir stāsts par ķēniņu Asu. Un Asa darīja to, 14. Nodaļa otrā laiku grāmata, un Asa darīja to, kas ir labs un kas ir taisnīgs tā kunga viņa dieva acīs. Un viņš izdeldēja svešo dieva altārus un elku augstienes. Un viņš nolauza elku stabus un nocirta elku kokus. Un viņš skubināja jūdu meklēt to kungu viņu dievu, viņu tēvu dievu, un pildīt bauslību un pavēles. Bauslību un pavēles, mēs zinām šos baušus, bet pavēles bija arī svinēt svētkus. Svinēt svētkus, sanākt kopā, pielūgt. Tā kā mūsu gadījumā mēs varam braukt uz šīm lūkšanām. Mums būs tūlītās būs draudzes dzimšanas dienas konferences. Es ticu, ka tas būs svētīgs laiks, kur mēs varam būt un kur tu var saņemt no Dieva un tu var būt pavisam citā atmosfērā projām no visām ikdienas raizēm rūpēm un dzirdēt Dievu vārdu un tas pieaudzē tavu ticību. Un viņš iznīdēja visās Jūdas pilsētās elku augstienes saules stabus un ķēniņa valstī zem viņa bija miers. Un viņš Jūdā uzcēla stipri nocietināts pilsētas, jo zemi baudīja mieru un tajos gados pret viņu nebija nekāda kara. Un tas kungs bija viņam piešķīris mieru. Un viņš sacīja Jūdām, uzcelsim šīs pilsētas un uzmūrēsim tām apkārt mūrus un torņus un darināsim vārtus un aizšaujamās bultas. Vēl taču zeme ir mūsu un mēs esam to jo mēs esam to kungu mūsu Dievu meklējuši. Mēs esam viņu meklējuši, un viņš mums visapkārt ir devis mieru. Amen. Dievs var dot mieru. Gan šīm pilsētām, gan valstīm, gan mūsu dzīvē mieru. Un tā viņi cēla un zēla, un asam bija karaspēks no Jūdas tādu, kas nesa lielos vairogus un šķēpus 300 tūkstoši no Benjamīna apgabala, kas nesa vieglo vairogu un tā tālāk. 280 tūkstoši, tā pusmiljonas armija bija varotāji, karotāji. Un šeit pret viņu nāca cīnīties, un šeit ir 15. Nodaļā, ka viņš
Tad šis tāds neliels ievads, ko viņš darīja, viņš atjaunoja derību, viņš atjaunoja šīs pavēles, viņš aicināja tautu tuvoties Dievam, meklēt viņu un, un iznīcināt visu šos elku dievus, kas, kas vērš mūs projām no, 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 kas Dievam nav patīkams. Un šeit 15. Nodaļā šeit ir tāda frāze, šeit nāca par pravietu, tad Dieva gars nāca 15. Nodaļā no 1. Panta, tad Dieva gars nāca par Azarju, Odida dēlu, un viņš izgāja Asam pretī, sastapa to un sacīja, uzklausiet mani Asa un viss Izraels un Benjamīns, tas kungs ir ar jums, kamēr jūs esat ar viņu. Un ja vien jūs viņu meklēsit, jūs viņu arī atradīsit. Bet ja jūs viņu atmetīsit, tad viņš jūs arī atmetīs. Un ilgu laiku Izraēlam nebūs nec patiesa Dievu, nec priesturu, kas varētu pamācīt nec bauslības. Taču, kad tam klāsies grūti un tas atgriezīsies pie tā kunga Izraēla Dieva un viņu meklēs, tad viņš būs tiem atrodams. Un tanīs laikos nebūs miera nec tam, kas izies nec tam, kas pārnāks, jo lielas bailes pārņems visu zemi iedzīvotājus. Tā, ka tauta celsies pret tautu un pilsētu sagrauns pilsētu, jo Dievs viņus iztrūcinās ar visādām bēdām. Bet jūs esiet stipri, neļaujiet pagurt savām rokām, jo jūsu pūliņiem būs sava alga. Kad Asa dzirdēja šos vārdus un pravieša Azarijas Odeda dēla pravietojums, tad viņš atguva drosmi, iznīcināja riebekļus visās Jūdas un Benjamīna zemēs un visās pilsētās, kuras viņš bija iekarojis Efraim kalnājā, un viņš no jauna uzcēla tā kunga altāri, kas atradās tā kunga namā priekš telpas priekšā, un viņš sapulcināja visu Jūdu un Benjamīnu un tos svešinieks, kas pie viņiem piemājoja un kas arī bija no Efraima un Manases, un no Simeona arī no Izraela viņam daudz pievienojas, ka tie redzēja, ka tas kungs viņu Dievs bija ar viņu. Un viņi upirēja šai dienā tam kungam no laupījumu un, un atjaunoja derībai solīja meklēt to kungu savu tēvu Dievu ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli. Bet visi, kas nemeklē to kungu Izraela Dievu, lai būtu sodām ar nāvi, no mazākā līdz lielam, kā vīri tās sievas, un viņi zvērēja tam kungam skaļā balsī ar gavilēšanu, ar taurēm un bazūnēm, un visi Jūda priecājās zvērasta dēļ, jo viņi bija zvērieši no visas sirds, un tāpēc, ka viņi meklēja to kungu ar visu savu pielūksmi, pārliecību un gribu, tad viņš arī bija viņiem atrodams, un tas kungs deva viņiem visapkārt mieru. Halleluja! Vai nav jauka, ko? Meklēt Dievu, viņš ir atrodams, un tev būs sava alga. Tev būs sava alga par to, ko tu dari Dievnamā, par to, ka tu pielūdz viņu. Citā vietā ir rakstīts, Dievam ir, nu, viņš dod šo algu, viņš ir tas, kas atmaksā, viņš ir tas, kas nodrošina. Un tāpēc šeit ir, tātad, ja vien jūs viņu meklēsiet, viņu arī atradīsiet. Mēs viņu varam atrast, mēs viņu varam, un galvenais, visus šos elkus, visus šis, šīs lietas, kas Dievam traucē, kas neļauj, kurus mēs noliekam pirms Dievu mūsu dzīvē, kurus traucē mums koncentrēties uz Dievu, traucē mums redzēt, traucē mums sadzirdēt, novērš mūsu skatienu no viņa, no tā, kam viņš mums ir aicinājis, ko viņš mums devs, varbūt tās kādam pateikt labo vēstu, varbūt tās pielūkt, varbūt tās kaut kādu, nezinu, tā kā bija šie Jēzus laikā virsnieks, kurš pilsētā baznīca uzcēlas, bija turīgs cilvēks. Kaut kas priekš Dievu izdarāms, ko Dievs mums ir aicinājis, lai mēs to varam piepildīt. Un ja viņu mēs meklēsim, tad mēs viņu atradīsim. Un kamēr mēs būsim ar viņu, viņš būs ar mums. Tāpēc neatstājies no Dieva, turies pie viņa. Turies pie viņa, turies pie šīs jaunības dienas sievas, pie draudzes turies, neatstājies, un Dievs būs ar tevīm. Un šeit mēs varam apstīties, kas notiek tālāk, kad Asa, kad viņš atnāca šo pilsētu 16. Nodaļā, nu tātad šeit mēs varam, bet Asas valdīšanas 36. Gadā Izraela ķēniņš Baeša cēlās pret Jūdu un nocietināja Rāmu, lai neļautu nevienam nedz iziet, nedz ienākt pie Asas Jūdas ķēniņa. Un, jā, vēl atgriežoties
15. Nodaļā mēs viņš tur lika nocirst vēl elku tēlus ielējā, bet tātad bet 17. Pantā teiks, bet netika izskausti Izraela augstieņu altāri, tikai asas sirds bija skaidra visa, visu viņa mūžu dienu. Un viņš lika ienest Dieva namā visas sava tēva veltītās dāvanas un arī to, ko viņš pats bija veltījis, kā sudrabu, tā zeltu un arī traukus. Un kara nebija līdz asas 35. Valdīšanas gadam. Tātad viņš atjaunoja šo derību ar Dievu. Viņi meklēja Dievu, viņi upurēja, viņi zvērēja Dievu, viņi tuvojās Dievu un Dievs bija ar viņiem un bija miers. Tātad no 18. Jā, tātad viņš lika ienest Dievu namā visas sava tēva veltītās dāvanas Dievam un arī to, ko viņš pats vēl bija veltījis. Sūdram, zelta, trauks un bija miers tajā zemē. Bet tad asas valdīšanas 36. Gadā Izraela ķēniņš Beša cēlās pret Jūdu un nocietināja Rāmu, lai neļautu nevienam nec iziet, nec ienākt. Tātad aplēns šo pilsētu. Un kas tad notikās? Tad Asa ņēma sudrabu un zeltu no tā kunga nama, no ķēniņa pils dārgumu krātuvēm nosūtīja to vēstniešiem Aramas ķēniņam Ben Hadadam, kas dzīvoja Damaskā. Damaskas vārdu mēs esam dzirdējuši tagad pēdējā laikā ziņās diezgan bieži. Ja? Tā ir Sīrijas šī galvaspilsēta. Un lika viņiem sacīt, derība pastāv starp mani un tevi un starp manu tēvu un tavu tēvu un es tev sūtu sudrabu un zeltu, eilavus derība ar Izraela ķēniņu Bešu, lai viņš iet projām no manas zemes. Un tātad šis ķēniņš paklausa un viņš tad sāk tur karot citā vietā un šis Bešs aiziet projām. Un 7. Pantā tātad, un šī laikā atnāca redzētais Hananija pie Jūdas ķēniņa Asas un sacī viņam. Tāpēc, ka tu esi paļāvies uz Aramas ķēniņu, bet neesi paļāvies uz to kungu savu dievu. Mēs atceramies, viņš sākumā ienes visu šīs dārgumas, viņš ienes dievnamā. Viņš, un dievvārds saka, kur tavu dārgumu ir, tur būs arī tavas sirds. Un tāpēc, piemēram, es savā dzīvē, es biju pamanījis to, ka tad, kad es vēl nebiju precējies, man nebija cits tā kā, nu, lietas daudz, ko tikai sportoju, mācījās, un draudz, tas bija liela daļa manas dzīves, un es kur tava dārgumu, tur būs arī tavas sirds, tāpēc es biju laiku pavadīju draudzē, mums bija mēģinājumi, tad mēs kaut ko remontējām, cēlām, kopā bijām visādās lūkšanās, un tad tas ir, tur ir tava sirds, tur ir tava dārgumu, tur tu esi, to, ko tu esi nopelnījis, tev nav žēl, tu noziedo, lai tas darbs, lai tas veiktos, lai tur draudzē kaut kādas lietas varētu sakārtot, Un dievnamā, kā saka, netrūkt šīs maizes un nekādas lietas netrūkt. Un tad tavs sirds arī ir tur draudzē. Bet tad, kad tu sāc šos kaut kādu, nu, mūsdienās tas ļoti vienkārši saprotams, šī dārguma, ja, ko mēs iemantojam strādājot, ja mēs to tērējam kaut kur citur, nevis dodam dievam, tad mūsu sirds arī iet līdz šiem dārgumiem, iet līdz šim, varam teikt, zeltam sudrabam. Un arī šeit mēs varam redzēt, ka viņš, ja viņš sākumā ienes šos visus dārgumus, viņš bija atjaunojis derību, viņš meklēja Dievu, viņam sirds bija pilna ar to, viņš ienes Dievu namā visus šos tēvus solītos, visus dārgumus, visus šos traukus un solījumus Dievam, viņš ienes Dievu namā, lai tur viss būtu, nu, nekā netrūkt, un visu šo, lai viņš būtu šos solījumus izpildījis arī. Tad šeit, šajā grūtajā situācijā, viņš kaut kā apjucis ir, un viņš paļaujās uz šo kaimiņu ķēniņu, viņš sūta, nāc man palīdz, nāc man sāc tur aizēja karot pret šo manu pretinieku, un lai viņš aiziet projām. Ja? Un šeit šis redzētais, viņš saka, tādēļ, ka tu nepaļāvies, bet tādēļ, ka tu, šeit mēs varam redzēt, tāpēc, ka tu esi paļāvies uz Aramas ķēniņu, bet neesi paļāvies uz to kungu savu dievu. Aramas ķēniņa karapulks ir izslīdējis no tavas rokas. Tātad, vai arī kušītiem un lībiešiem nebija varens karaspulks, ar ļoti daudz kara ratiem un jātniekiem, bet tādēļ, ka tu paļāvies uz to kungu, viņš tos nodeva tavā rokā, jo tā kunga acis pārskata visu zemi, lai viņš stiprinātu tos,
kas ar savu skaidro sirdi pie viņa turas. Un šeit tu esi aplam rīkojies, jo no šā laika tev nemitīgi būs jāpiedzīvo kari. Nu, tad Asa sadusmojies uz redzētāju un ieliku viņu cietumā, un viņš saskaitās pret viņu par šādu valodu. Un viņš sāk arī varmācīgi izturēties pret citiem pašu tautas locekļiem. Nu, tātad šī patiesība atnāca, pateic, principā Dievs bija Dievs viņam uzvaru. Dievs arī mums dod uzvaru. Dievs saka, es tev viss esmu Dievs, es tev esmu Dievs varu, es tev esmu Dievs dziedināšana, es tev esmu Dievs svētība. Paņem to ticībā, nešaubies un nepaļaujies uz savu spēku, nepaļaujies uz cilvēku. Jo mēs varam lasīt, kas paļaujas uz cilvēku, tas ir nolādēts. Kas paļaujas uz Dievu, ir svētīts. Mēs ar savām acīm mēs neredzam šo lietu. Ja? Nu, kaut kādas lietas mums liekas, ka viska galas klāt. Bet vairāk paļauties uz Dievu. Nezaudēt šo ticību, nezaudēt šo cerību. Tā kā mēs šeit redzējām, viņš paņēma pēc tam, kad viņam šī pilsēta bija aplenkumā, tad viņš paņēma gan no dievnam visus šos dārgumus, paņēma no ķēniņa un visu aizsūtīja kaut kādam vienam nu, cilvēkam. Bet šeit pēc tam dievu vīrs atnāk un saka, dievs tev bija devs, jau uzvar. Tu tikai tāpēc, ka tu nepaļāvies, tāpēc viss tagad tev, tagad tu gribēji iet savā spēkā, tagad tu varēsi iet savā spēkā pa pilnu programmu, tu varēsi karot visu laiku. Nu, tur vēl kuršo stāsts. Un tātad šeit vēl viens arī stāsts. Un savā 39. Valdīšanas gadā Asam palika slimas kājas, un viņa slimība augtim pieauga spēkā, taču arī savā slimībā viņš nemeklēja to kungu, bet meklēja padomu pie ārstiem. Un tā Asa gulās pie saviem tēviem un nomira savā 41. Valdīšanas gadā. Kaut kādā veidā viņš pazaudē šo paļāvību uz Dievu, un es gribētu šodien aicināt, ka mēs kopīgi mēs varētu vēl pielūgt viņu, vēl meklēt, lūgt, lai Dievs dod mums šo paļāvību, jo šis ir lūkšanams. Un tiem, kas lūdz, tiem, kam pietrūkst ticības, tiem, kam pietrūkst gudrības, tie, lai lūdz Dievam. Tie, lai lūdz Dievam, jo es neko nevaru iedot tev. Es nevaru iedot tev kaut kādu ticību, lai tev, es varu iedrošināt kaut ko, varbūt tās pateikt. Bet mēs piektdien skatījāmies šo Davidu Wilkersonu, varbūt tās kāds ir lasījis šo grāmatu Krusts un Nazis, kurš viņš Amerikā bija viens no pirmajiem evaņģēlistiem, kas šiem gangsteriem, bandītiem sludināja evaņģēliju, un Dievs bija ar viņu, un liela brīnuma bija. Un viņš stāstīja, viņš saka, kad cilvēkam ir ģimenei traģēdija, kad cilvēka aiziet, es tur neko, es varu pateikt kaut kādas vārdas no Bībeles, bet tas patiesais mierinātais, tas ir svētais gars, ka tu ieeji šajā lūkšana istabā, ka tu pats lūdz. Ka tu pats lūdz, ka Dievs ir tas, kas atnāk, ka viņš tev var nomierināt. Un tā jau ir īstenībā cilvēcīgi, nu, ko pateikšu, nu, man ļoti žēl, nu, labi, visi zina, tā ir pieklājīga frāze, bet tas, kas var iedot mieru, tas ir Dievs, un tas ir tas laiks, kam mēs pavadam, un man prieks par katru no jums, ka jūs esat šodien šeit, ka mēs varam kopīgi pielūgt Dievu, un mēs varam meklēt viņu, kamēr viņš ir atrodams. Un es ticu, ka viņš dos arī mums lielāku paļāvību, nevis uz ārstiem, nevis uz cilvēkiem, ķēniņiem, bet lai mūsu acis ir atvērts redzēt šī garīgo pasauli, garīgās lietas, un mēs varētu kopīgi par to lūgt, un tad mēs pienest Dievam lūpu upurus un tādus upurus, un varbūt tās, pirms mēs to darām, pirms mēs lūdzam, varbūt tās ir kāda liecība, ko tu gribi liecināt, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē, lai viņa vārdam ir slava. Andrej, kā tu... Andrej, nāks liecināt? Es varu liecināt, ka mums... Puika nesen piedzim, ka viņš arī, ka puika piedzim, ka mēs arī, mums bija, pēc dzemdībām bija tur infekcija un sarežģījuma un plaušskarsonis mazajiem bērniņam, un mums nācās uz Rīgu braukt. Un, protams, ārstiem jau bija diezgan smagas un pesimistiskas prognozes, bet paldies Dievam, ka mums ir šī cerība, ka mēs varam paļauties
lūgt Dievu un cerēt, ka viņš ir tas, kas ir radījis, ka viņš zina, ka viņš var atjaunot gan visu orgānu darbību, gan visu. Un bija tur ārsti, bet es tur bija Dievs un viņa svētais gars klāt un mūsu lūkšanas un mūsu ticība. Un, paldies Dievam, ta šī atjaunošanās, atveseļošanās, tā bija, nu tā, mēs aizbraucām tās, nu, pirmā diena, protams, tur ārstēja kaut kāds antibiotikas Dievam, bet kaut kādas pirmās divas vai trīs dienas laikam. Pēc tam, kad puika jau tā kā nedaudz labāk palika, ka viņam sāk viņu barot nevis tikai caur zondīti, bet ka viņš pats sāk ēst no pudelītes. Pēc tam jau mamma viņu varēja barot. Tas bija tā kā tādiem lieliem soļiem. Hops, hops, hops. Pēc pāris dienām esam jau palātā, vēl pēc pāris dienām esam mājās. Un slavu Dievam, kad, nu, kad tad, kad mēs lūdzam, ka lūkšana ir spēks, un tu to, nu, reāli sajūti, kad var jau teikt, ka daudzās lietās, ka ir sagadīšanās vienkārši, bet es ticu, ka lūkšana tas ir spēks, tas ir, jo Dievs ir Dievas vāru mūsu lūpām, viņš ir radījis cilvēku kā? Pēc savu tēlu un līdzības, amen? Un ja mēs lasām pirmā Mozes grāmatu, kā Dievs radīja visu, viņš teica un tapa. Viņš teica un tapa, tāpēc ir svarīgi, ko mēs runājam savā dzīvē, ar ko mēs piepildam savu prātu, ko mēs pēc tam no sirds pārpilnības izrunājam, vai tie ir ticības vārdi, vai tie ir tie, kas ceļ, vai tie, kas izārda, vai tie, kas mūs tuvina Dievam, vai tie, kas mūs attālina no Dievu. Un jā, piepildi savas lūpas ar ticības vārdiem, ar ticības lietām, un tas tuvinās tev Dievam. Un jā, Kalebs tagad arī mums, nu, bija Ventspilī vēlreiz slimnīcā, bet slavu Dievam, viss ir. Paldies visiem arī par aizlūkšanām, kas iesaistījās, un es ticu, ka nu, arī viss, kas šodien, kas ir apslimuši un visādā veidā cīnās, mēs arī kopīgi pēc tam lūksim tie, kas ir šeit, lai viss būtu veseli atpakaļ ierindā. Karotāji un cīnītāji. Andrei, varbūt nāc tad pastāst. Mazo princesi. Labrīt, dien! Jūs neguļ? Viss tāda sēž, tā kā baznīcā, bez bībelēm. Kurš tic, ka Dievs sveitī roku darbu? Un kurš lūdz par darbu, lai Dievs sveitītu roku darbu? Un es jums gribu pateikt liecību man darbā. Interesanti, nu, mums ir uzstādīt mērķi, vai ne? Tie jāpārdot tas tik daudz un tik. Un jābūt tas un tā, un šitā, un tur cipari, un viss, un tur reitingi, un tā tālāk, un pēc tam, ja nav, tad dabu iekšā. Un es jau, nu, kad laiku, Edgars ir arī, viņš arī strādā LMT, un viņš Rīgā, un viņš arī vienmēr ir paukšgaliem, nu, viens no labākajiem pārdevējiem. Un es jau arī, kad laiku, man prasa, man reģionālais vadītājs, viņas laiks saka, nu, tiem pārējiem, viņas saka, nu, pajautājiet Andrejam tur, kā viņš tur šito un to un to, un es, nu, ka viņam prasa, es saka, es nezinu, ko jums pateikt. Es vienkārši, es katru rītu, kad eju iekšā, es slēdzu veikalu atslēdzu, ātrāk pirms darba vienkārši, un slēdzu iekšā gaismas, un es vienkārši garam telefoniem, es lūdzu svētais gars, es sēdu šos telefons, es lūdzu, lai nāk cilvēki, un it kā tie cilvēki nav daudz, kas nāk. Kaut kā, bet viņi pērk un ņem to, ko vajag, un man pat īpaši nav jāpiepūlās. Un tā ir liecība, ka vienkārši Dievs sēdīja rokdarbu, kad tu no rīta vienkārši atnāc uz darbu. Tu, tevs, es lūdzu sēdīt cilvēks, sēdīt, kas nāk iekšā, kungs, un dod man saprašanu, dod man gudrību, un viss notiek. Halleluja, Dievs sēdīja rokdarbu. Un man patīkās, ka viens, man liekas, Kreflo Dollars, viņš tas bija viens tās Dieva vīrs, viņš teica tā, ka tas, ko es nopelnu, tas ir priekš tam, lai man būtu ko sēt, bet tā, ka mēs lasījām algu maksā tas kungs,
algu dod, algu samaksā tas kungs. Un, es ticu, ka mēs varbūt tagad sāksim, mēs pienesīsim uz upurs labprātīgos ziedojumus un lūksim kopīgi. Un, un Dievs svētī, lai viņš svētī tavu roku darbu. Ja tu meklē citu darbu, lai Dievs dod labāku darbu. Lai tev ir šīs idejas, lai tev ir šī pareizā gudrība, jo, jo Dievs prasīja, kam trūkst gudrības, tas lai prasa man, un es viņam to došu. Halleluja!